Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas studenti un pasniedzēji izstādi Māls un pavediens Kuldīgas mākslas namā pavēr durvis uz mūsdienu aktualitātēm keramikā un tekstilmākslā. Un jāteic, ka tā pārsteidz ar tehniku daudzveidību un uzdrošināšanos eksperimentēt. Tā, piemēram, tekstilmākslinieki ir radījuši arī digitālus gobelēnus, izmantojuši industriālu adatas filcējumu, vaska batiku, par mākslas darba radīšanu noderējusi arī kaņepju šķiedra. Tie ir arī tā saucamie ready-made darbi, piemēram, pianists ir tapis no baltiem vīriešu krekliem. Tas īstenībā ir tas, ko mēs cenšamies studentos provocēt un attīstīt un viņus iniciēt uz dažādiem meklējumiem. Keramikas katedras vadītājs profesors Dainis Lesiņš atzīst, ka izstādē redzami jaunākie darbi un līdzās tradicionālajiem noteikti ieraudzīsim arī eksperimentālo un dažādu ideju risinājumu ar keramikas palīdzību. Te jau mēs arī varam redzēt, ka ir arī dizaina paraugi, kuri varbūt ir šķīvi, bet tiem jau ir kaut kāda blakus asociatīvi tēlaina nozīme un jēga. Topošā keramiķa Marta Prēdeli izstādē atlasījusi savus līdz šim atzītākos darbus. Viens no tiem ar nosaukumu Lūdzu atstājiet ziņu, veidots simpozijam Čehijā. Marta tam devus nosaukumu Pienvēstījums, kur traukiem izmantota sievietes krūts forma. Savukārt otrā pētītas ķermeņa un ainavas kopsakarības. Mani uzrunā, ka mēs ieskatoties varam redzēt gan kalnus, gan ielejas savā ķermenī, un ķermeņi ir tik dažādi, un to es varu ielikt keramikā. Ar šo izstādi Kuldīgas mākslinieka rezidents turpina iepazīstināt reģionu cilvēkus ar Latvijas Mākslas akadēmijas mācību procesu un radošo attīstību. Akadēmija ir arī Kuldīgas sadarbības partneris mākslas un radošā klāstera Adatu fabrika izveidē. Turklāt akadēmija savu 100. jubilēs viņš šogad, un šī izstāde ir pirmais pasākums no 100 gadus cikla. Ieva Benfelda, Alans Pešavits, Skrundas televīzija.